Trīs mākslinieku grupa tēlnieka Egona Perševice vadībā šobrīd Liepājā veido lielformāta zirga skulptūru, kas jūnija sākumā tiks uzstādīta un atklāta Daugavpils cietoksnī. Liepānieku darbs izvēlēts kā visoriģinālākais starp 35 tēlniecības ideju pieteikumiem Marka Rotko centra rīkotajā starptautiskajā tēlniecības simpozijā. Divu mēnešu darbs pie lielformāta zirga skulptūras izveides tuvojas nobeigumam, kas esot bijis nopietnas izaicinājums, atzīst tēlnieks Egons Perševics. Sākotnēji pat nobijies, ka izsapņoto un maketā ietverto ideju par Daugavpils cietokšņa kara zirga spoku nāksies īstenot dzīvē. Taču tagad, redzot rezultātu, ir pārliecība, ka tas iederēsies tam paredzētajā vietā, atgādinot par Pirmo pasaules karu, tāpēc zirgs ir sabindēts nevis auļojošs ar vējā plandošām krēpēm. Tā varētu būt tāda cietokšņa dvēsele, tas kara zirgs, jo viņi abi divi kopā bija ļoti nozīmīgi tajā militārajā struktūrā, un tagad viņi abi divi ir aizmirsti. Iespaidīgā skulptūra ir divreiz lielāka par pieaugušu zirgu. Tās augstums sasniedz turpat 4 metrus, tāpēc labāk tomēr nekāpt tā mugurā, atzīst tēlnieks. Pirms darba uzsākšanas izpētīta zirga anatomija, tad metināts metāla karkass, kas pārklāts ar režģi. Pēdējās nedēļas laikā tiek veidot dzīvnieka ķermenis, kam jābūt lielam, spēcīgam un apsaitētam. Tas ir stiklišķiedru celtums, te viņi var redzēt nepiesūcinātu, un te jau viņš ir piesūcināts ar poliestara sveķiem. Tas ir materiāls, no kuru ražo mūsdienās ļoti daudz lietas, tā skaitā kuģis. Es pat nepateikšu, cik precīzi tās kārtas, jo laikam ir, nu, ir vietas, kur viņas varbūt ir trīs vai tikai, un ir vietas, kur viņas, es pat nezinu, cik daudz ir. Skatāmies, kā viņš piesūcās, skatāmies, kā viņš guļ, skatāmies, kāda faktūra viņš atstāja, kā tas mums palīdz, kur vajag plānāk, kur vajag izturīgāk. Māja nogalē mākslinieku grupas veidotā skulptūra atvērtā treilerī no Liepājas tiks nogādāta Daugavpilī. Pirms uzstādīšanas līdzās Marka Rotko centram tā tiks krāsot ar speciālu krāsu, kas tumšajā dienakts laikā spīdēs, lai pilnībā atbilstu cietokšņa un kara zirga spoka tēlam. Selga Dreimane, Edvīns Sveilis, Aizputes televīzija.